Jēkabpils pilsētas pašvaldība šodien domas sēdē pieņēma lēmumu par pirmsskolas izglītības pedagogu darba algas likmi. Pamatojoties uz šī gada 5. jūlijā pieņemtajiem ministru kabineta noteikumiem, pedagogu darba samaksas noteikumi. Zināmas neskaidrības šajā jautājumā ir. Šodien mēs pilsētas domas sēdē pieņēmām lēmumu par pedagogu darba algas likmi pirmskolas izglītībai. Kā to traktē tagad ministra kabineta noteikumi, kuri gan ļauj it kā pašreiz tām pašvaldībām, kuram it kā līdzekļu pašreiz nav, saglabāt likmi tikai 620, bet mēs šodien pieņēmām lēmumu par likmi 680. Sarunās ar deputātiem un speciālistiem mēs nonācām pie tā, ka tomēr nosakam šo šī gada 1. septembri šo pedagogu samaksas algas likmi 680 eiro. Jēkabpils pilsētas pašvaldība nolēma noteikt Jēkabpils pirmskolas izglītības iestāžu Zvaniņš, Kāpēcītis, Bērziņš, Zvaigznīte, Auseklītis pedagogiem maksimālo darba slodzi 30 stundas nedēļā, neieskaitot promesošā pedagoga aizvietošanu. Palielinot pirmsskolas izglītības pedagogu darba algas likmi, Jēkabpils pilsētas pašvaldība apgalvo, ka netiks samazinātas pedagogu darba vietas. Pašvaldības finanšu ekonomikas nodaļa izvērtēs budžetu, lai rastu finansējumu pirmsskolas pedagogu darba algām. Ministru kabineta noteikumi tātad traktē šīs algas likmes, un lai viņus pildītu, mēs praktiski tātad sākam šo procedūru. Pirmais bija, ko mēs noteicām tieši pirmsskolas pedagogiem. Pēc divām nedēļām domas sēdē mēs runāsim par profesionālās ievirzes un interešu izglītības pedagogiem, par kuriem arī jāpieņem šis lēmums. Jēkabpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētāja vietnieks sociālos jautājumos Jānis Reščevskis skaidro, ka ar 1. septembri sākas tarifikācija pedagogu darba algas aprēķinam. Pašvaldībai līdz tam laikam jātiek skaidrībā par finansējumu, jo valdības lēmums par pedagogu darba samaksu pašvaldībām bija negaidīts un uzlika ievērojamu papildus finanšu slodzi. Jācer, ka oktobrī, kad notiks jaunās algas izmaksas, pirmsskolas izglītības iestāžu pedagogi būs tikai ieguvēji.